Labvakar visiem! Mēs esam atkal iknedēļas pārraidē par Latvijas dzimtas māju vietām. Un šodien es gribu parunāt par pēdējiem svarīgākajiem notikumiem un arī par tiem notikumiem, akcijām, ko mēs gatavojamies veikt, lai uzlabotu mūsu visu stāvokli. Dārgie tautieši! 4. Decembrī 2017. Pretīm prezidentu pilī, pils laukumā, ir paredzēta tautas sapulce, kur mēs aicināsim prezidentam atlaist Saeimu. Un šis aicinājums, protams, ka visi tiek aicināti pievienoties. Katrs tiek aicināts izvērtēt savus iemeslus, kāpēc šī Saeima būtu jāatlaiž. Iemesli tam ir, kad Saeima nepilda. Šajā gadījumā tas bija spilgts piemērs, ko mēs redzējām ar ārstu protesta akciju. Kad tika pieņemts, pirms vēlēšanām tika pieņemts likums, kad no nākamā gada ārstiem šīs algas tiks paaugstinātas. Bet šis likums kļuva kā labs nodoms. Viņš netika izpildīts vai viņš tika izpildīts daļēji, un pēc šīs protesta akcijas, pirms šīs protesta akcijas, tomēr valdība nolēma pusi no šī finansējuma vēl iedalīt, bet šīs akcijas laikā būtībā tika pirmkārt šīs akcijas organizatori iesaistīti intrigās, izjaucot šo akcijas garu, iesaucot iekšā šos organizatorus Saeimā un pēc tam pieņemot lēmumu šo naudu nepiešķirt. Tā ir vienkārši ņirgāšanās gan par ārstiem, gan par tautu. Jo šī nauda, tomēr, ko ārsti prasa, tā ir mūsu nauda. Tā ir nodokļu maksātāja nauda. Tā ir arī mana nauda. Un es atrodoties kopā ar šiem ārstiem, protams, kad viņus atbalstīju, bet arī domāju. Jā. Domāju un manas domas bija, viņas dalījās. Jā, pirmkārt, man radās jautājums, kāpēc sabiedrībā ir radies tas, kad sabiedrībai, tautai, kam ir vajadzīgi ārsti, kāpēc šie ārsti netiek pienācīgi atalgoti, kāpēc viņi ir neapmierināti, kāpēc viņiem ir jāstrādā daudz vairāk, nekā tas būtu cilvēciski pieņemami. Kur ir šī būtība? Jā, man gribējās aizdomāties līdz tam, lai saprastu, jā, vai šo jautājumu var risināt tādā veidā, kā tas tika risināts, vai var vienkārši prasīt nodokļu maksātāju naudu, lai finansētu šos ārstus. Jā, vai nevajadzētu sākt domāt par to, kad katrs pats tomēr ir lielā mērā atbildīgs par savu veselību. Kad kopumā valsts likumdošana ir izveidota tā, kad likumīgi tiek indēta tauta. Tāpēc arī šīs dienas pārraides saucās, ka viņas nosaukums ir, kas ir glifosāts. Jā, vai mēs daudzi zinām, kas ir glifosāts. Jā, šī pārraidē tiks pievienot arī ļoti daudzi ekspertu viedokļi. Jā, kur ir smalki aprakstīt. Tik plaši izmantots pēc glifosāta atliekām cilvēku organismā, 5. Vietā Eiropā. Šis glifosāts atrodas tādos ķīmiskos lauksaimniecības teiksim, ķīmijās kā Roundups un vēl veselā virknē lauksaimniecības ķimikālijās. Es pievienotu komentārus. Jā, komentāros tagad tiek pievienotas saites tikko, kā man kolēģis pateica. Jūs varat visi iepazīties ar šo ķimikāliju. Un šī ķimikālija ietekmē hormonālo sistēmu. Viņa ietekmē reproduktīvo sistēmu. Grūtniecības vispār nedrīkstētu lietot produktus, kuros ir glifosāts.
jo tas var ietekmēt visu nākotni un visu dzimtu būtībā. Bet šis glifosāts ir tik plaši izplatīts, kad zemnieki lielākoties ir iemācījušies, mūsu zemnieki Latvijas no Holandas zemniekiem, pirms ražas novākšanas aptuveni 2 nedēļas savus laukus nomeglot ar Roundup, kurš satur šo glifosātu. Un šis glifosāts paliks noteikti paliks šajos graudos. Viņi to miglo tāpēc, lai šie graudi nebūtu jākaltē, lai viņi dabīgi tā kā sažūtu, būtu sažuvuši un būtu vienmērīgi sažuvuši. Šis glifosāts nokļūst ūdenī, viņš iznīcina labās baktērijas, tiek paliek un veidojās sliktās baktērijas, visvisādīgākās mutācijas. Tam ir skaitā cilvēku organismā veidojās vēža šūnas. Jā, glifosāts ir kaitīgs arī ūdenī, kur viņš nokļūst. Iznīcina ūdens vidi normālo. Iznīcina augu daudzveidību. Jā, tā ir inde, pret kuru būtu jāsāk cīnīties pirms prasīt naudu medicīnai. Tas ir viens no cēloņiem, kāpēc tik daudz ir slimi. Es šogad esmu izpētījis šo glifosātu kā tādu un iepazinies ar viņu kaitīgo iedarbību. Ja, kad tos produktus, kurus es izmantoju savā ražošanā, ja, es, nu, ja kurā gadījumā vēl veltu tam līdzekļus, ja šī glifosāta noteikšanas analīze nav lēta un viņa nosaka mūsu laboratoriju Biors, ja, bet es noteikti, kad izmantoju gan savā pārtikā, gan arī savā ražošanā, produktus, kas nav pilni ar glifosātu. Jā, jautājums. Jā, lola jautā. Es atvainojos, tad kāpēc viņš tiek tirgos gan kā piens? Tāpēc, kad lauksaimniecības ministrija viņu ieviesa, tāpat kā 5G, jā, ieviest. Lauksaimniecības ministrija viņu ieviesa, pamatojoties uz ražotāju, novērtējumu uz ražotāju rekomendācijām. 2002. Gadā neviens nepārbaudīja viņa kaitīgumu. Šis kaitīgums ir pierādījies ar šo veselības kopējo pasliktināšanu. Un tagad daudzas Eiropas valsts domā un pieņem likums par šo ķimikālu aizliekšanu. Aleksandrs jautā, tas, ko pazīst. Cik likumīgi ir izmantot tos glifosātu un Roundup, šobrīd tas vēl ir likumīgi. Jā, šobrīd būtībā zemniekiem ir atļauts viņu izmantot, un uz katra zemnieku, uz katra lauksaimnieka sirdsapziņas ir tas, cik viņš bieži un kurā brīdī ar šo glifosātu nomiglo savus laukus. Tāpatās arī ir parādījies pat glifosāts. Ir parādījušās lauksaimniecības ķimikālijas, kur ir virsū uzraksti eko un bio. Jā, tas arī ir norādīts šajā rakstā, kurš ir pievienots šai pārraidei. Kaut gan arī šajos produktos, kur ir uzrādīts eko un bio, arī tur ir klāt glifosāts. Tātad viņi nevar nekādīgi pēc definīcijas būt ne eko, ne bio. Tā ir patērētāju maldināšana. Jo var izmantojot šīs ķimikālijas, var izaudzināt vienīgi indi. Kas attiecās uz šo indi, ja, tad es ieteiktu katram tomēr par to aizdomāties un neatbalstīt tādus produktus, kaut gan viņi ir būtībā pārņēmuši visus veikalu plaukstus, tomēr censties neatbalstīt produktus, kur potenciāli varētu būt šis glifosāts, tādējādi pasargājot sevi un arī neradot tik liels medicīniskos izdevumus. Kas attiecās uz ārstēšanu, jā. Man arī radās nākošais jautājums. Kad vēl burtiski 50-60 gadus atpakaļ, katrā ciematā bija tantiņas, kuras zināja augus, kuras zināja augu īpašības, un kuras noplūcot mazu buķetīti ar dieva radītajām zālēm, varēja izārstēt kuru slimību. Šobrīd ir vajadzīgi 20 000 ārstu tik mazai valstiņai kā Latvija, lai visus kaut kā apārstētu. Nu, tas izklausās būtībā neticami, ja? vai tas tā kā fantastiski izklausās. Kad ārstēšana kļūst arvien dārgāk,
ārstiem ir arvien tā kā mazāk apmaks par šo sarežģīto darbu, bet man tūliņ būs 50 gadi pašam, un es nevaru saprast, kāpēc tu vai par laimi man nav bijis jāgriežās pēc ārstu palīdzības, tāpēc, kad es tā kā mēģinu sajust savu organismu. Es, protams, kad es lietoju tos pašus produktus, ko lieto vairums cilvēku, bet varbūt es viņus lietoju, tad, kad es sajūtu, kad nu, organisms man sāk bremzēties, kad es vienkārši viņus palietoju mazāk vai gavēju, bet organisms pats ir spējīgs atjaunoties, ir dievišķie principi, organismam ir ļoti ārsti, mūsdienu medicīna, ārstē simptomus slimību. Tāpēc aizdomāsimies paši par savu veselību un būsim vienmēr veseli. Nākošais jautājums, kas ir šodien. Jā. Man tā jautājums. Tad, no tā visu, ko tu stāsti, es varu secināt tikai vienu. Mēs atgriezīsimies pēc dzimtas mērētājums. Ticamākais, ka principā vislabākā izeja ir dzīvot bez maz naturālajā saimniecībā un naudzēt visu ar pašiem veikliem. Mēs ticēt nevaram, tur nekā labi nav. Jo dzimt noteikti pirmkārt mirdzošu dvēseli, brīnišķīgu labsajūtu, jo šie augiem, kurus mēs lietojam pārtikā, viņiem nav tikai uzdevums uzturēt mūsu fizisko ķermeni. Viņiem ir jānes enerģija, un enerģija, kura šie augi uzkrāja augot, viņiem ir jābūt saskarē ar to cilvēku, kas viņu audzē. Tad viņš šo cilvēku pazīstot no visuma, no zvaigznēm, no mēnesis, no visiem debies ķermeņiem, kas pāriet pāri savāds tieši priekš šī cilvēka dvēseles un ķermeņa visu vajadzīgo. Tāpēc dažus tūkstošus gadus atpakaļ cilvēki vēl varēja dzīvot simtiem gadu. Ja, kad Pēters pirmais vēl ir izdevis likumu, kad ir jālikvidē cilvēki, kuriem ir pāri pa 200 gadiem, kad viņi pārāk daudz zina un pārāk nopietni var ietekmēt sabiedrības viedokli. Kad ir ļoti grūti pārņemt varu, ja šādi cilvēki nosaka kārtību. Tas nav kaut kāds arī mistiskais laiks, tas ir te patās, viņš ļoti nesen bija. Mēs šobrīd esam nonākuši līdz tam stāvoklim, kad mums nav vairs, kad mēs paši vairs nesaņemam pārtiku, ko Dievs priekš mums ir izaudzinājis, kad mēs viņu saņemam jau ķīmiski apstrādātu, kad šobrīd jau kaut kādas kompānijas tajā skaitā Monsanto patentē augus, ja, kad šie augu daudzums tiek samazināts, kad tiek radīti augi un graudi, kas ir izturīgi pret šo hibricīdu, glifosātu, pret Roundupu, ja, kad Roundups iznīcina visu dievišķo, bet atstāja šo monstru, augu, kas ir mākslīgi radīts, kas ir ģenētiski modificēts. Un protams, kad ja cilvēks šādu augu ēd, tad var nomirt badā, viņš var nomirt no saindēšanās ar tādām vēl. Jā, turpinājumā, es kaut kur nesen lasīju, tādī brīdī, kad to glifosāti, pret viņu ir diezgan liela pretestība arī Eiropā un tā tālāk, ka viņi aizliegs, ka viņi pārsauks savādāk un atkal mēs nonākam pie tā paša. Ja? Mums ir vienīgā izeja, bet maz vai katram savs dārziņš. Jā. O, jā, un protams, kad es vēlreiz atgriežos pie dzimtas mājvietām. Dzimtas mājvietā ir ideāla vide cilvēkam. Ideāla vide, kur aug pārtika, bet, protams, kad tā kā strautiņš atrod sev ceļu, tāpat arī cilvēks, domājot, var atrast ceļu, viņš var sākt ar mazu dārziņu, viņš var trenēties, viņš var attīrīt sēklas, jo šobrīd pat sēklas, tīras sēklas, normāls, nesaindēts, nemodificēts, ir jau grūti atrast, jo viss ir jau ar kaut kā pārveidots, kas vairs neatsaucās, pat šī sēklas vēl neatsaukties uz cilvēku. Divas lietas, un tev raksta, ka visi tiešām veselīgs, tad tu tā nevar skatīt. Un Lola raksta, kas tas ir par monstra augu pirmā dzirdēšanā. Monstra augs? Nu, tu viņu nosaukt monstru, Monsanto. Monsanto, tā ir Amerikas firma, kura ir kara laikā ražojas ieročus, pēc tam viņa ražo šo Roundup un vēl citas ķimikālijas. Un šobrīd viņa jau patentē augus,
un par šo augu audzēšanu tiks ievāktas nodoklis. Un tāpat būs jāmaksā viņiem par to, ka šie augi it kā pieder viņiem, lai mēs varētu iestādīt kartupējus, un jau tāda precedenta pasaulē ir, kad viņi pieprasa pēc tam samaks nodokļu veidā, kad šie kartupēji jau pieder viņiem. Tā ir korporācija, Amerikas korporācija. Vēl tiem cilvēkiem, kuri varbūt nezin, ka šie te Monsanto ģenetiski modificētie augi nav spējīgi. Jā, viņi nav spējīgi vairoties, jā, tieši tā. Šie augi tiek speciāli veidoti tā, ka katru gadu ir jāpērk jaunu sēklu, kad viņi vairs neražo dabīgu sevi, viņi vairs sevi dabīgi neatjauno, tā kā tas ir dievišķajā pasaulē paredzēts. Nu, 5 grādi būs bītis, nevajag tas viss būs kārtībā. O, tieši tā, tieši tā. Tagad, nu, 5 grādi tas ir kaut kas vēl nopietnāks nekā šis glifosāts, ar kuru mēs esam saindējušies, bet mēs varam paši atindēties, jā, bet tas ir savstarpēji saistīts. 5G pilnīgi noteikti ietekmēs mūs visus daudz nopietnāk, no es mēģinu visādi izdomāt arī veidu, kā no viņa pasargāties, esmu pasūtījis audumu, un es noteikti kaut kādas oderas un kaut ko šūšu tā, lai mani pilnībā neapstarotu vismaz. Bet es redzu katru dienu pasaulē, kad Amerikā nesen Briselē šis 5G netiks ieviests. Ja tātad cilvēki, kuri tā kā mēģina pārvaldīt mūsu dzīves, ja viņi sevi jau pasargā no šī 5G. Par izmēģinājumu trusīšanu kļūsim mēs, kas attiecās uz 5G, mēs atbalstam akciju, kas būs 27. novembrī, 18. Kur, Māri? Vēl nav zināms. Pie Aspazijas. Es tiešām... Jā, vēl mēs sniegsim precīzu informāciju, bet arī viss aicinam pievienoties šai protesta akcijā pret 5G, jo tas ietekmēs ļoti nopietni mūsu dzīves un ieslēdzot šo 5G, arī domāšanas veids, kas nāks caur mākslīgu intelektu, mūsu domāšanas veids var sākt mainīties. Mēs varam kļūt paši pa biorobotiem. Man nevajag piebildu, ne? Tiesa skatījās vakardien laiku. Bija tāda dīvaina lieta, ka laivā pēkšņi sāka skanēt rādio apakšā, Eiropas hitu rādio. Ne no kurienes. Un es gribu tikai piezīmēt, ka tas notika tajā pašā vietā, Mūksvēls ielā 41, kur ir 5G antena. Un tikko kā mēs no turienes aizbraucam, tas rādio no turienes pats. Ko tas nozīmē? Par eksperimentu Rusiju, jo šis 5G starojums, viņš ir tiešām precīzi virzīts starojums uz konkrētu objektu. Un noteikti, ka jebkurš, kurš ir brīvi domājošs un kurš grib atjaunot dievišķo vidi, viņš varētu kļūt arī kā pakļaut šai izsakošanai un ietekmē vairāk nekā cilvēks, kas īpaši par to nerūpējas. Tad, kas attiecās uz ārstiem, jā, tad, protams, kad ārstu darbs ir jāatlīdzina. Bet tas, kad šādā veidā tik vienkārši jaukt šo akcijas garu, jā, kad šie organizātori, šis organizātors tieši, kurš iegāja uz šīm sarunām, tad, kad saimas priekšsēdētāji Mūrniec viņu uzaicināja, kad viņš būtībā viņu neinteresēja šie 4000 cilvēki, kuri ir atnākuši un ar kuriem viņam bija jārunā un jāuzrunā tādā veidā, jārada šī enerģija, lai varētu tiešām šo budžeta pieņemšanas virzienu izmainīt, bet viņš vienkārši aizgāja atkal uz kaut kādām kompromisu sarunām. Un, protams, kad saima par viņu paņirgājās, pieņemot lēmumu, nedot šo naudu. Man vēl viena piebilde, ko es šodien iedotu. Ārstu šitai. Ārstu piebilde, tā tālāk aicināja ārstus ierasties tūkšos apģērbā, tūkšā apģērbā. Ja? Savukārt, loģiski būtu, ja ārsti būtu ieradušies tavos baltajos citaļos, tas būtu tikai normāli. Un arī ārāk tādī sacījās visās tas tā ir bijis. Ja? Ko tas nozīmē? Par ko centās pataisīt ārsts, ja mēs tādā garīgā līmenī skatāmies? Centās pataisīt par tumšajiem. Par meldo masu, jā.
Nē, tieši tā, nu, būtībā, jā, ārsti ar savu gaismu, ar savu gaišo ķiteli, protams, nu, viņš savādāk arī tā kā kopumā varētu uztvert, jā, tāds ir. Tas ir, to mēs to nevaram izprast, jā, kāds ir jautājums. Normāls raksta, tas nav jautājums, tas ir tāds kā uzsaukums, vai ir protesta akcijas pa visu Latviju, nes 5 cilvēki, 15 tūkstoši cilvēki izies ielās atsākt domāt. Protams, kad ir vajadzīgs protesta akcijas par visu, pa visu Latviju. Un, protams, kad mēs gaidam cilvēkus, aktīvus cilvēkus, kuri pievienosies šeit protesta akcijās, kuri ir gatavi uzņemties atbildību, organizēt šīs protesta akcijas. Un mums ir tagad tuvākā protesta akcija, kuru mēs atbalstīsim, kurā mēs arī paši piedalīsimies. Tas ir pret 5G, kas būs 27. novembrī. Un svarīgākais, protams, es vēlreiz aicinu piedalīties 4. decembrī, 2017. pretīm prezidenta pilī, pils laukumā, tautas sapulcē, kur mēs aicināsim atlaist Saeimu. Vēl viena piebilde. Būs arī ne tikai atlaist Saeimu, bet būs arī risinājums, ko darīt pēc tam, jo ievēlēt jaunu tādu pašu Saeimu pilnīgi kāds. Jā, nu, es vēl saņēmu komentāru, kad, jā, pilnīgi noteikti, tieši tādu pašu Saeimu vēlreiz ievēlēt, kura ir izlobēta, kur ir apakšā par tautas naudu veikta reklāma, ja nav nozīmes, kad būs risinājums, kā ievēlēt nu, tautas pārstāvis, kuri ievēros tautas intereses. Ar labvakaru visiem un paldies, ka skatījāties!